Ko šodien tā tēma mums tāda nav viena no priecīgākajām, vai ne? Bet mēs necentīsimies to pārvērst tādā žēlabainā kaut kādā faktu vai statistikas izklāstā. Protams, statistika ir šokējoša, statistika ir progresējoša, statistika ir ļoti skumdinoša, ja, jo bērnu onkoloģija pieaug, ja, un mēs zinām, kad arī jaunu cilvēku onkoloģija pieaug, ja, mēs visi esam, tā kā jau mums ir masuk mēdījos, teiksim, redzam, ja, ikdienas mēs redzam, ja, kaut kādas bēdīgas notikumas, bet šodien, ko mēs šodien gribēsim iedot cilvēkiem, vai ko mēs vispār varam iedot kā nutricioloģijas speciālisti, tādu plašāku skatījumu uz šo te lietu, vispār vai uz šo te nelaimi, vai uz šo te problēmu, ja, jo būtībā dabā kā tādā neārstējuma nekādu slimību īstenībā nav, piekrītat? Un arī pat slimību īstenībā tā pa lielam nav, ja? Ir tikai organisma stāvokļi vai kaut kādas reakcijas uz kaut kādiem konkrētiem faktoriem, ja? Un viņš, kuras vienkārši izpaužās kaut kādā konkrētā veidā. Un šodien mēs apskatīsimies arī, teiksim, oficiālās, ja visur jau, teiksim, Pasaules veselības organizācijas apstiprinātās onkoloģijas rašanās teorijas, ja kādas ir. Un tad mēs bišķiņ arī padomāsim mazliet dziļāk, vai tiešām mēs vienmēr zinām to iemeslu, un ja mēs nezinām iemeslu, vai mēs izmantojam visas iespējas iedarboties uz to. Ja? Kas tad īsti ir tas izraisītājs? Un kā mums būtu īstenībā jādzīvo, ja? Lai šīs te jomas mēs varētu maksimāli, teiksim, tās riska zonas samazināt. Ja, un tos tās mīnus zīmītes pārvērst par plusiņiem. Un dabā mums ir īstenībā fantastiski augi, dabā mums ir fantastiskas vielas, kurām ir īpaša arī šīta iedarbība, ja, pretvēžai pierādīta jau gadiem, tūkstošiem. Ja. Tas nav kādreiz, teiksim, medicīna tāda, teiksim, augu medicīna, terapija, tā bija oficiālā medicīna. Ja. Tāda medicīna šobrīd pastāv arī Ķīnā, tur neviens ķīmiska zāles tur pacientiem nedod. Ja. Nu, lūk, tad mēs pastīsimies vairāk uz šiem te dabas likumiem vai uz dabas vielām papildus, ja, kuras mēs varam ņemt palīgā, lai mēs dzīvotu tā maksimāli nodrošinot vai pārklājot šīs te riska jomas. Ja. Tas ir viens. Otrkārt, ko es gribu uzsvērt, un nekādā gadījumā mēs negribam apgalvot, ka mēs kādu te ārstējam no onkoloģijas. Medicīna iet savu ceļu. Dabas likumi ir dabas likumi. Mēs nevienu šeit neārstējam, mēs sniedzam tikai informāciju un noklājam varbūt tās zonas vai tās jomas, kuras īsti medicīna nenoklāja, kā rehabilitāciju pēc, ja, daudzām, teiksim, ķīmiskām un arī radioaktīvām iedarbībām uz cilvēka organismu, ja, un arī profilaksi, ja, jo mēs zinām, ka medicīna nodarbojas tad, kad jau viss ir slikti. Atnāciet tā, ka jums būs audzējs, ja? Bet es negribu atnākt, ka man viņš jau ir. Es gribu zināt, kā man dzīvot, lai viņš man nav, nebūtu, ja? Un kā man rīkoties, lai es, teiksim, atjaunotu šīs te organismas spējas un atvērtu šos te mehānismus tieši konkrēti organismu izdziedināšanai, ja? Nu, lūk. Un ko es kā pašu pirmo varbūt gribu pateikt? Ka katra slimība, jebkura slimība, cilvēkam tiek dota, kādēļ? Mācītos. Lai viņš mācītos. Lai viņš kaut ko mainītu savā dzīvē. Ja? Un bieži vien nemaz nav, cilvēkam nemaz nevajag, lai viņam palīdz. Viņš šo te situāciju ir radījis pats. Un praksē es varu pateikt, man ir ļoti bieži gadiem bijuši tādi, ja, ka cilvēkam ir šīta diagnoze, un viņš pat pilnīgi ir priecīgs. Viņš man to stāsta tā, it kā viņš būtu iegūs pasaules balvu kaut kādā, nezinu, disciplīnā superīgākajā, ja, ar prieku sirdī. Tad bieži vien slimība cilvēkam ir ļoti
nepieciešama, lai kaut ko varbūt saprastu, vai arī tas ir otrs etaps. Bet pirmajā etapā viņam vienkārši šī slimība, viņš pats viņu ir izraisījis, viņš pats viņu ir piedomājis, viņš pats ir varbūt vēlējies būt šajā cietējā lomā. Un šeit nebūtu jāatmet, teiksim, arī šis te psiholoģiskā un garīgās attīstības ceļš, ja, kā metode, lai saprastu, kas notiek organismā, nu, kas cilvēkam vispār notiek tajā dzīvē. Paģējuši tev! Kas viņam notiek dzīvē, ja, un kā viņam mainīt to visu situāciju. Ja. Tātad šeit vietā ir visas piedošanas terapijas, visas pretstresa terapijas, viss tas, kas saistās. Čau, zetīši! Mums tad dvīņu klausītāji aiziet savā dzīvē. Nu, lūk, tātad visas piedošanas, sevis iemīlēšanas, visas, teiksim, prakses, tikai es ieteiktu neaizrauties. Jo daudzi tā ieslīgs šajā tam ir sevis meklēšanas ceļā, kad viņš tur īstenībā pazaudējās. Viņam vairs nav, ja? Kad es saku, vai kaut ko darīsim reāli, viņš saka, pagaidi, man vēl jāaiziet uz tādiem kursiem, vēl tur vēl jāizlido, ja? Tā kā skatāmies visu reāli un daram visu, kā saka, kompleksi un domājam līdzi, ko mēs esam darījuši. Ja? Viss trakāk cilvēku, protams, arī šo te diagnozi izraisa bailes. Bailes, ka tevi pamatīs, bailes, ka tu nespietiekami labs. Ja? Tad sevis nenovērtēšana. Bieži vien tas, ka tu nenovērtē sevi, daudz mazvērtības kompleksi. No mazvērtības kompleksiem palīdz darīšana. Vienkārši dari šorīt, dari vairāk, nekā tu varēji varbūt vakar, ja? Un tad arī tā pieaug tā, nu, sevis apzināšanās stāvokļi un teiksim, tu izei no šīs tādas, tā kā, no šīs te stadijas, ka tu neredzi tā kā ceļu vai neredzi izeju, ja? Tas ir par psiholoģiju. Protams, ja mēs runājam par nervu sistēmu, ja? Bieži vien šis te onkoloģijas palaišanas mehānisms sākās apmēram 6 mēneši pēc stresa dziļa, ja? Dažreiz pat tad, kad jau ir viss kārtībā nostabilizējies, tad nāk šie te procesi. Tāpēc mēs ilgstošu stresu nepieļaujam, ja? Mēs šeit nostrucioloģijā strādām intensīvi pamatā, ja? Ar stresu samazināšanu, ja? Ko tas nozīmē? Mēs dodam grifoniju, mēs dodam mindsetu, mēs dodam lecitīnu, mēs, teiksim, iesakam cilvēkiem nodarboties ar fizisko kultūru, lai labāks garastāvoklis, ja? Mēs iesakam nodarboties ar elpošanas vingrinājumiem, kas nomierina centrālo nervu sistēmu, ja? Un iesakam vienkārši sākt baudīt dzīvi, jo īstenībā dzīve ir jābauda, ja? Preši, kam mēs dzīvojam, ja? Un jebkura lieta, ko mēs daram, jādara ar prieku, tāpēc nemīlami darbi. Viss nost, sākam jaunu dzīvi, vai ne, jūti? Nu, lūk. Tātad, ja mēs runājam par oficiālajām, teiksim, onkoloģijas teorijām, kas tad izraisa onkoloģiju? Pirmā mums ir mutāciju teorija. Kurš zina, kas tā ir? Šuns tieši mutējās. Jā. Viņas vairs nedalās pareizi. Jā, viņas vairs nedalās pareizi, viņas aizmirst nomirt, viņas tik vairojās kaut ko savā, teiksim, šūna, kas vispār nesaprot, kas viņai ir jādara. Jā, mutācija teorija. Tātad otrā mums ir kāda teorija? Vīrusu teorija. Zinātniski pierādīts, ka Epšteina-Bāra vīrus, ja, herpes vīrus, papiloma vīrus, izraisa vēzi. Ja. Bet mums jau parasti ir tā, ka onkoloģija ir onkoloģija. Kāds skatās, vai tur ir parazīts, vai tur ir baktērija, vai vīrus, vai vēl kaut kas. Ja. Nu, tur nevienam daļas nav. Vienkārši iedarbojamies praktiski uz visiem iemesliem vienādies. Ja. Praktiski. Nu, lūk, tālāk. Ir trešā mums ir kancera vēju teorija. Kādi mums ir kancerogēni? Vispār, dabā. Tad ir iespējams to sarakstu skaitīt. Nu, it kā ir trīs veidu, tādas lielas grupas. Viena ir ķīmiski. Toliņās es pateikšu. Tātad, kur mums viņi ir? Tā.
tūlītās. Ķīmija. Ķīmiskie, fizikālie un bioloģiskie. Tātad ķīmija, fizika, bioloģija. Ja? Trīs. Tātad ķīmiskie, kur mēs viņus varam dabūt? Uzturs. Vienkārši grandioza industrija, kas reāli izraisa problēmas cilvēkiem. Ja? Fiziskie tātad ir dažādi, tur, teiksim, viļņi un tā tālāk. Un bioloģiskie, protams, ir atkal ja, dažādas baktērijas, vīrusi un tā tālāk. Ja? Tā, kā es tagad gribēju uzlikt jums lielākrā, mums te nesanāca ar tiem mazlietiņu pastieties, jo īstenībā tas ir jāzina, jo to mēs dodam saviem bērniem, mēs tā dzīvojam un reāli mēs izdaram vienkārši šausmīgas lietas savā organismā. Жертвами рака в мире становятся каждый пятый мужчина и каждая четвертая женщина. Рак является сегодня одной из главных причин смерти людей после болезней сердца и диабета. В Соединенных Штатах на 2010 год от этой болезни умирал каждый четвертый человек. Еще полвека назад от рака умирал каждый десятый. За последние 10 лет по уровню заболеваемости и смертности в мире онкология переместилась с 10 места на 3-5, уступая лишь болезням сердечно-сосудистой системы. Совсем недавно чумой 21 века еще считали СПИД, но сегодня гораздо большую опасность представляет собой онкология. В этом видео вы узнаете список продуктов, которые вызывают рак и в целом разрушают ваше здоровье. Вам стоит перестать употреблять их в пищу. Весь список вредных продуктов условно можно разделить на несколько категорий. Начнем по порядку. Самой безобидной, если можно так сказать, категории добавок, которые значительно подрывают наше здоровье. Вкусовые добавки и консерванты. Нельзя есть продукты с добавкой Е621, глутамат натрия. Берете упаковку товара в магазине и читаете, если указан глутамат натрия, не покупайте ее вовсе. Глутамат натрия является усилителем вкуса. Сейчас его добавляют даже в самые неожиданные продукты, дабы подсадить на них население. Будьте внимательны. Лучше воспользуйтесь естественными продуктами. Соль, сахар, перец и так далее. Но глутамат ни в коем случае. Ароматизированные чаи. Пейте натуральный чай, в котором ничего не плавает и нет дополнительных вкусовых усилителей. Все ароматизированные чаи, то с лимонной кислотой, то с апельсиновой, то еще с какой-то там, они вызывают привыкание. У меня уже есть отдельный ролик на эту тему. Кетчуп, различные соусы и заправки. В них высокое содержание красителей, заменителей вкусов и ГМО. Кроме того, консерванты, предохраняющие эти продукты от порчи, нарушают микрофлору кишечника, уничтожая и полезные организмы. Картофельные чипсы. Чипсы сейчас готовят не из цельной картошки, а из пюре. В сущности, это смесь углеводов, жира плюс искусственные добавки. Ничего полезного тут быть не может. Сахарозаменители. Многие сахарозаменители не содержат калорий и очень экономичны. Один пластиковый контейнер заменяет от 6 до 12 кг сахара. Это позволяет экономить на производстве газированных напитков, наподобие колы, сладостей или, например, жвачки. Просто возьмите любой лимонад с прилавка и почитайте, что входит в состав. Чаще всего в состав входит аспартам. Это заменитель сахара. В 20 европейских исследованиях, проведенных на крысах, обнаружили, что этот ингредиент может вызывать рак и врожденные дефекты. Исследования показывают, что потребление 2 порций газированных напитков в неделю увеличивает риск возникновения у человека рака поджелудочной железы в несколько раз. Кукурузные палочки и хлопья с сахаром. Если покупаете кукурузные хлопья, палочки и так далее, они не должны быть сладкие, потому что сахар не используется в производстве. Сахар горит при температуре 140 градусов, поэтому используют сахарозаменители. В данном случае цикламат. Соки в пакетах. Ни о каких натуральных соках в данном случае речь не идет. Не бывает натуральных соков в продаже в пакетах. Это все концентрат из стран третьего мира. Не смейте поить этой гадостью детей. Это чистая химия. Это чей-то бизнес на вашем здоровье и здоровье ваших детей. Каши и крупы с ароматизаторами и красителями, идентичными натуральным. Это химические вещества, которые имеют запах
или привкус – груши, клубники, бананы и так далее. Ничего натурального здесь быть не может. Колбасная промышленность. Выяснилось, что при увеличении потребления продуктов из переработанного мяса всего на каждые 30 грамм в сутки риск развития рака желудка повышается на 15-30%. Вареные колбасы. Они из генномодифицированной сои. Сосиски, сардельки, вареная колбаса, паштеты и другие продукты имеют в своем составе так называемые скрытые жиры. В их составе сало, свиная шкура, куриная кожа и так далее. Они заменяют 40% веса. И все это маскируется под мясо, в том числе и с помощью вкусовых добавок. Ветчина. Ни о какой натуральности в данном случае вообще не идет речь. Берется тоненькая шейка и килограмм геля. За ночь в специальной машине гель расколбашивается вместе с кусочком шейки, и к утру получается огромный кусок мяса. Как такового мяса в нем не более 5%. Все остальное гель. Каротин, усилители вкуса, усилители цвета и так далее. Розовый цвет такому мясу придают красители. Сырокопченые колбасы. Как раньше, уже никто не коптит. Используются коптильные жидкости, в которых опять-таки формальдегид, который передает привет вашему здоровью. Итак, гвоздь нашего выпуска – это трансжиры. Рафинированные, дезодорированные растительные масла. Трансжиры – это растительное масло низкого сорта, разбитое водородом. По молекулярной структуре и пользе для человека эта химия почти не отличается от пластика. Эту гадость кладут практически во все, чтобы сэкономить деньги и продлить срок хранения. Такое масло зашлаковывает организм и является сильнейшим канцерогеном. Трансжиры накапливаются в организме и провоцируют рост раковых клеток. Маргарин является еще одним продуктом, который провоцирует рак. Он содержит в своем составе самые вредные и опасные жиры. Очень часто производители маргарина продают его под видом масла. Всегда нужно читать состав. Получается, что все продукты, в которых содержится маргарин, также смело можно назвать не иначе, как продуктами, провоцирующими рак. Мороженое. Особенно в специализированных заведениях, типа разных Робинсов или иностранное мороженое. Сейчас фактически невозможно найти мороженое, изготовленное из молока. Если вы найдете где-нибудь настоящий пломбир из молока, тогда смело его можете покупать. Чаще всего в состав обычного мороженого входят трансжиры. Теперь поговорим о кексах в упаковках и рулетах. Они не черствеют, не портятся, не сохнут, с ними вообще ничего не делается. Они месяц будут лежать, и ничего с ними не произойдет. Спрашивается, почему? Да потому что они напичканы консервантами и трансжиром. С шоколадными конфетами та же история. 90% шоколада – это вовсе не шоколад. Шоколадные батончики – это гигантское количество калорий в сочетании с химическими добавками, генетически модифицированными продуктами, красителями, ароматизаторами, а также трансжирами. Сочетание огромного количества сахара и химических добавок обеспечивает высочайшую калорийность и желание есть их снова и снова. А самое обидное, что все шоколадные сладости нацелены на детей. Также дела обстоят и с плавленными сырками. По сравнению с твердыми сортами сыров, плавленные сыры содержат больше натрия, что делает их нежелательной пищей людям, страдающим гипертонией и другими сердечно-сосудистыми заболеваниями. Они абсолютно не усваиваются. Как итог, в целом можно сказать следующее. В рационе человека должны преобладать свежие овощи, фрукты и орехи. Так, регулярное потребление фруктов уменьшает риск рака на 63%. Берегите свое здоровье. Bet mums ir jāsaprot viena lieta. Viss, kas saistās ar ēdienu, mūsdienu ēdienu, bērnu ēdienkarti, tas viss ir bīstami. Viss ir ļoti bīstami un mums tikai tā liekas, kas tur viens saldējumiņš, tur vienreiz tur čipsīts, jā, pēc tam tur aizējam uz hesburgeru, pēc tam iedzērām Coca-Cola, nu bija bērnam taču gribās, pēc tam iedevām sulu no pakas, jā, bet reāli mēs vienkārši mums ir jāapzinās pašiem vecākiem, ka bērnu tā veselība un vispār arī mūsu pašu veselība, ja jau mums jau ir jau kaut kādas jau tendences uz tādām visādām problēmām, ja, ka liela daļa problēmu sastāv uz, nu teiksim, sastāda uzturs, ja? Tas ir jāsaprot. Nu lūk, un tas, kas mums saistās ar
ķīmiju, ja, tā tad ēdiens, ja, tā tad viss, kas desās nitrāti, nitrīti, ja, būtībā viņiem ir konkrēta, ja, tā tad pierādīta, ievainojuši ietekme gan uz 12 pirkstu zarnu gļotādu, gan arī uz kuņģi. Ja, tā tad viņš izraisa šīs te problēmas un ir kancerogēns, ja. Tātad vēl visi svaigēdāji, ja, tātad diedzēti graudi, arahis, ja, nu, teiksim, arī šīs te, tātad rieksti, ja, ko ēda svaigēdāji vai ko ēda, teiksim, it kā veselīga dzīvesveida piekritēja, ja, tur ir atklāts arī bīstams, ļoti bīstams daudzums sēņu, ja, sēnes arī ir viens no kancerogēnu iedarbību, ja, teiksim, jau pierādīts tātad. Un tur šajās te diedzētajos graudos un arī sēkliņās un tātad arī riekstos ir aflatoksīni, aflatoksīni, ja, tātad ļoti bīstamas toksiskas vielas, kas izraisa aknuvēzi, kuņģavēzi un konkrēti pierādīta kancerogēni, ja. Tātad vēl viens stāsts ir par palmu eļu, kuru pievieno viskaut kur, ja. Nu, pirms jūs vienojaties ar sevi, ko jūs mājās vispār pērkat, droši vien veikalā vienkārši vajag paskatīties, kāds ir sastāvs šim tēdienam, ja. Mēs varam runāt daudz par to ēdienu, par uzturu runā visi, ja, tātad vienkārši lasam, skatāmies līdzi, ja. Tālāk, fiziskie, teiksim, kancerogēni, tā ir radiācija, apstarošana, ultravioletie stari, radiācija, ultraviolets. Ir pierādīts, ka, protams, gan cilvēki ar problēmām vai kuriem vēl nav, tātad ilgstoša uzturēšanās saulē ir arī bīstama, ja? Tātad arī bīstama. Ja ierobežojam šos te aktīvos saulē uzturēšanās laiku dzeram brīvos, teiksim, brīvos radikāļus iznīcinošos antioksidantus, ja? Mēs vēl bišķiņ par to parunāsim, ja tātad... Antioksidanti mums ir H5, ja mēs sauļojamies, esam saulē, kaut kur braucam uz siltām zemēm vai aktīvajā vasaras periodā, H5 ļoti daudz mēs dzeram, ja? Tālāk mums ir teorija nākošā, pazeminātas imunitātes teoriju. Ir dzirdēts? Daudziem šobrīd pazemināta imunitāte. Vienkārši nav balto asins ķermenīšu, kas cīnās ar iebrucējiem. Jo, principā, ja mums imunitāte būtu laba, mums jau katru dienu katram cilvēkam rodās nepārtraukti dažādas arī onko šūnas. Vienkārši brīvie radikāļi, visa dzīve sastāv no tā, ka mums dažādas nelabvēlīgas vielas nokļūst organismā. Bet imunitātei būtu jāstrādā. Ja? Un šodien mēs parunāsim arī par to, kā viņu uzlabot, ja? Kas ir vajadzīgs. Tālāk ir ģenētiskā teorija. Teorija. Ja. Tātad hromosomas, kas atbild par vēža attīstību pēkšņi, ja, tādas rodās. Ja. Tad ir audu teorija. Audu teorija. Skābu audu teorija. Kābu audu teorija, pH balansa padzemināšanās. To mēs jau visu laiku zinām visi, ja, korolieši smaidā, mēs te jau varam ar šito nodarboties, ja. Tātad pH kritums, ja, par to mēs arī parunāsim, tātad tālāk septītā mums ir iekaisumu teorija. Iekaisums, kas ir kas? Iekaisums nav kaut kas vienkārši iekaisums. Tātad tur kaut kas dzīvo, ja? Baktērija, sēna, vīruss, ja kaut kas ir kaut kur, kaut kādi audi jau ne tā jau. Ja, var rasties arī pēc traumām cilvēkiem bieži vien sitieniem arī rodās iekaisumi, ja, tajā vietā. Tālāk, un astotā mums ir hromosomu nestabilitātes teorija. Nestabilitāte.
arī mikroviņi, radiācija, ģenētiskā bišķiņa sasaucās arī ar šo te, ja, redzam. Un devītā ir kāda brīvo radikāļu teorija. Nu, tagad man gudrnieki pasakam, uz kurām no šīm teorijām mēs varam iedarboties? Uz sesto. Brīvo radikāļu, parunāsim, jā. Uz kuru vēl? Iekaisums. Iekaisums, jā. Audi. Audi, jā. Imunitāte. Pazemināta imunitāte, jā. Uzrogēnās. Jā. Vīrus. Jā. Un arī mutācija. Jā, šeit daļēji arī šīs te, protams, jā, ir dažādi iedzimtas lietas, ko mēs varbūt nevaram mainīt, bet es varbūt uzreiz pateikšu vienu lietu. Tu ģenētika arī stupcīt jaunās teorijas uzdevumās. Jā. Es pateikšu vienu lietu, varbūt tas jums radīs kaut kādu vēl prieku vai iedvesmu, ja? Ir būtībā zinātniskais pētījums, ja? Profilaktiskās medicīnas institūtā ASV ir pētījums veikts. Kas man te ir? Čīgs galds, to ne? Šausmas. Ir pierādīts, ka veselīgs dzīvesveids spēj izmainīt cilvēku gēnu līmenī. Ja? Tātad tika pētīta vīriešu grupa ar prostatas vēzi, kas bija atteikušies no medicīniskās palīdzības. Viņi pateiks, ja jāmirst, tad miršu. Ja? Ko viņi visi bija tā kā aizvesti kaut kur, tur viņi veselīgas aktivitātes, bija meditācijas, veselīgas uzturs, ar viņiem nodarbojās. Ja? Teiksim, deva viņiem visu kaut ko veselīgu, plus nomierināja nervu sistēmu un tā tālāk. Un 3 mēneši viņi to darīja. Tālāk, ko viņi pamanīja pēc 3 mēnešiem? Tātad, neskatoties to, ka viņiem bija samazinājies svārs daudziem, bija nokritis asinsspiediens, bet ģenētiķi īstenībā bija vienkārši šokā no tā, ko viņi īstenībā atklāja, jo veicot prostatas biopsiju, ģenētiķi konstatēja, ka ir notikušas izmaiņas gēnu līmenī cilvēkiem. Ko tas nozīmē? 48 no gēniem bija sākuši darboties, un 453 bija izslēgušies. Šie 48 atbild par slimības profilaksi, par cilvēku aizsardzību, ja? Un tātad 453 bija izslēgušies. Tātad, ko tas nozīmē? Ka mēs varam mainīt, ja mēs labi gribam, ja? Kā Pēters Kļava teica savā lekcijā, ja, kad kā viņam viena kolēģa ārsta esot teikusi, ja cilvēks ir nolēmis izveseļoties, nekāda medicīna viņam nepalīdzēs. Ja? Tad vienkārši ir jāsaprot, es gribu dzīvot un es darīšu visu. Un es darīšu ar prieku. Ja? Un šodien mēs parunāsim par šīm te lietām, ko mēs varam mīnus vietā ieslēgt plus. Ja? Un pirmā mums varbūt būs vielas, kas iedarbojas gan uz iekaisumiem, gan uz imunitāti, gan uz kancerogēnu samazināšanu, gan uz vīrusu samazināšanu. Tās ir ļoti spēcīgas, pasaulē zināmas, naturālas dabas vielas. Par 3 no tām pastāstīs mums Velga. Ja, tātad par ķiploku, par kaķenagu un par skudru koku mizu vai paudarku. Tagad es stāstīšu par ķiploku. Es biju ļoti pārsteigta par visām tām niansēm. Patiesībā pētot ķiploku, ejot, es zinu, kad viņš ir labs, bet ejot viņu pētot vēl dziļāk, dziļāk un dziļāk. Es sapratu, ka viņš ir fenomenāli labs. Man bija video par to, ka tieši, ja mums ir tā tēma, profilaktiskā onkoloģija tieši bija par smadziņu onkoloģiju, bet šis video vairāk būs principā par visām kopējām sistēmām, kur ķiploks ir derīgs, un līdz ar to Vineta ļoti skaisti nosauca visas tās teorijas, tad viņš arī ietvers visas tās teorijas. Tā. Why you should eat raw garlic daily. Garlic is a vegetable and is a species of the onion genus. Garlic is often used to add flavor to recipes and dishes. However, garlic can also be used as a medicine to prevent or treat a wide range of ailments
and diseases. Garlic cloves contain many vital nutrients including vitamins, amino acids, and enzymes. Garlic contains sulfur compounds, from the amino acid allicin, which is most noted for producing garlic's powerful odor. 10 reasons why you should eat garlic daily. 1. Garlic contains a high amount of antioxidants. The antioxidants destroy free radicals and reduce overall oxidative stress. Free radicals can damage DNA and cell membranes. High levels of oxidative stress have been associated with many diseases and conditions. Antioxidants are also beneficial for preventing types of cancer. 2. Garlic lowers your cholesterol. A study found that the consumption of garlic reduced cholesterol by 9-12%. Reductions were noted in LDL cholesterol and triglycerides. 3. Garlic is antibacterial. Garlic acts as a natural antibiotic. It is able to eliminate harmful bacteria, but does not kill off healthy bacteria, as chemical antibiotics do. 4. Garlic is antifungal. Garlic's allicin is also responsible for destroying fungi. Many use garlic as a means of eliminating fungal infections. 5. Garlic thins the blood. Garlic consumption has been shown to thin the blood, which can aid in preventing heart disease, the formation of blood clots, heart attacks, and stroke. 6. Garlic boosts your immune system. Garlic has strong antiviral properties. To many in Russia, garlic was known as Russian penicillin due to its abilities to effectively treat infections. A study found that garlic is effective at preventing and treating the common cold. It found that those who consumed garlic had significantly fewer colds, and the length of their cold was shortened compared to those who did not eat garlic. 7. Garlic lowers risk of atherosclerosis. Studies suggest that garlic may prevent blood clots and destroy plaque, which contributes to the development of atherosclerosis. 8. Garlic lowers your blood pressure. Garlic has been used in China for many years as blood pressure medication. Additionally, the Japanese government officially recognized garlic as a blood pressure depressor. 9. Garlic helps your joints. A study found that those who eat high amounts of garlic were less likely to have osteoarthritis. 10. Garlic prevents cancer. Increased intake of garlic has been found to be associated with the reduced risk of certain cancers. This includes cancers of the stomach, colon, esophagus, pancreas, and breast. Tātad kaut vai viens no dabīgajiem antibiotiķiem kā ķiploks jau ir ļoti noderīgs kā preventīvajā, kā aizsardzībā. Principā mēs arī ķiploku parasti liekam pie antiparazitārās, pie tīrīšanās, bet iesaka arī tieši, par ko arī tu runāji, ka Ķīnā izmanto, tad jau ķiploku izmanto vienkārši ikdienā, jo tāpēc, kad mums šie faktori nepārtraukti uzbrūk un ir, un mēs ar to saskaramies katru dienu, jo no kaut kādām lietām mēs cenšamies, bet mēs izvairīties nevaram, tāpēc profilaktiski ķiploku var dzert visu laiku, jo tieši tāpēc, lai veicinātu tieši asins sastāvu, lai neveidojās trombi un visam pārējiem. Tā kā bija skaidrs aptuveni, ja? Ko viņš arī saka. Un vēl es par ķiploku gribēju izlasīt, es arī atradu ļoti tieši uz onkoloģiju, ja mēs runājam. Tātad sliktajam holesterīnam, ja, ir ļoti labs un samazina arteriālo asins spiedienu un pret audzēju iedarbība. ASV Nacionālajā vēža izpētes institūtā speciālis tiesa, ka īpaši lieto ķiplokus, urīnpūšļa un kuņģa vēža draudu gadījumos. Kad ir pētījumi dati, kas pierāda ķiploku lietošana uzturā spēja pasargāt no rasnās zarnas audzēja attīstības, rasnās zarna tiek pasargāta no spēcīgo pret audzēju medikamentu iedarbības. Tieši tad, kad jau arī ir šie medikamenti, kad mēs jau lietojam un viņi neizbēgam mums bojā daudz, ko viņi ir kā bloķētāji, tad var arī šo garliku lietot, lai
organisms neciestu vēl vairāk, lai vēl kaut kāda sistēma neizietu no ierindas un nebojātos. Tā kā, principā, ļoti interesanti arī pie alerģiskajām reakcijām, kā arī Vinet, kad rādīja tieši video arī par cukuru, kur tie, šie cukura aizvietotāji, kad viņi ir arī mums toksiski, kad neutralizē tieši arī ķiploks, arī neutralizē šo problēmu, tieši palīdz cukuru tā kā šķelt. Tā kā nu, arī diabētiķi var lietot. Bet nu, tas mums vairāk ir saistīts ar onkoloģiju. Nākamais, tātad mums garlika ekstraktiņš, redz, kur viņš ir, un patiesībā man patīk šis ekstrakts, viņš ir kapsulos, un var taisīt vaļā, viņu var izbērt. Šeit ir noņemti nost arī visas, kas ir smaržas jaudīgās, nebūs tā, ka parasti, ka ķiploku ēdam, šeit ir noņemts arī nost, kas kairina zarnu traktu, jo, ja mēs ēdam ķiploku vienkārši, nu, varam jau bišķi mēs iest, bet kaut kādā mirklī jau sāp vienkārši vēders, jo zarnu trakts no, jo tur šīs ētriskās eļas ir ļoti daudz un ļoti, ļoti spēcīgas, viņas arī kairina to zarnu traktu, tāpēc, nu, varam paēst, bet vairāk ķiploks jau var tad sakarināt kā nu, smaržiņai, bet iekšīgi lietot, tas būs tāds nu, limitēts laiks, un bērniem pavisam ir grūti iedot, viņi to ķiploku neīpaši grib, bet tā kā, un ekstrakts ir, viņš ir sataisīts ļoti spēcīgi, vienā kapsulā ir viens, vai ne, viena daiviņa? Viena galviņa. Viena galviņa, piedod, jā, galviņa, viena galviņa, vienā, tā kā. Tas mums ir par ķiplociņu. Nākamais... Galviņas par ķiplociņas. Jā, es jā, lūdzu. Nāc, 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 pastāst. Nāc, pastāst. Jā, varbūt kāds arī to redzējis YouTube, manuprāt, vienbrīd klejoja tāds video, kur kāds bija izaudzējis vēža šūnu. Tā kā, tā kā puņķī tāda ļumīga. Uzlikt šķīvī ūdenī. Un vienkārši viņš tā peldē un paņēma zelta gredzenu un pieliek un pie tā zelta tā vēža šūna vienkārši pievilkās klāt. Un bija ķiploka daiviņa un lika to ķiploka daiviņu klāt pie tās šūnas izaudzē. Viņa burtiski muka projām. Tas vien pierāda, kādas ķiploks nepatīk tie vēža šūna. Nu tā, tas vienkārši, es domāju, jā, kāds ir redzējis. Es domāju, ka noteikti var atrast meklētāju. YouTube. Jā. Mēs jau atradīsim, ieliksim. Jā, jo īstenībā, tad, kad es arī ļoti daudz meklēju un apskatīju dažādas variantas par ķiploku, jo tiešām informācijas ir ļoti daudz dažāda, interesanta, un es sapratu, ka nu, nekā bez ķiploka. Mums tā ir uz lekcijām gatavojoties, ne, nu, bet šitā, nu, nekā. Jā. Kā arī, nu, nekā bez kaķa naga. Kaķa nagu patiesībā tad, kad es zinu jau to informāciju, kad mēs, kad braucam uz dažādām konferencēm visur, kad pat muitā uzzina, kad mums ir kaķa nags, pat prasa cilvēki, kur, ko, kā, kāpēc, jo kaķa nagam tās galvenais, kāpēc, ja mēs runājam saistībā ar onkoloģijas tēmu, viņš ir arī kā kopējās imunitātes uzlabošanai, jā, kaķa naks tieši imunitāte šūnu līmenī, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, un aktivizējās tieši T limfocītu un T galētāja šūni, jā. Vienmēr sakot, līdz ar to arī tad imunitātei mēs dodam, tad mēs tieši pie imunitātes šeit, kad mēs aktivizējam imunitāti, kas mums tieši onkoloģijā ir ārkārtīgi svarīgi, lai mūsu imunitāte var strādāt un tikt galā ar šīm svešajām šūnām, kas, nu, neatbilst pēc visu šūnu parametriem, jā. Tad tieši kaķa naks palīdz, tā kā, un principā viņi sauc arī par liānu, viņi ir Peru, viņi ir tāds ļoti arī, es viņu atradu bildīti, bet laikam kaut kur aizšķīru cietu gribēju parādīt, bet aizšķīru cietu bildīti. Viņš tā vītņa augs. Jā, viņš ir ļoti tāds skaists, un principā kapsulās tieši ir šī auga saknīte, tā kā sarīvēta auga saknīte, viņš tieši tā kā, jā, imunitātei, jā,
arī viņš veicina organismā, ja nāk šie vīrusi, viņš ir tā kā dod imunitā, dod organismam spēku pretoties šiem vīrusiem, jā, viņi nāk, bet mums ir imunā šūns, mums ir artilērija, un viņām ir spēka cīnīties ar to visu, jā, mēs tā kā dodam spēku, un principā uzlabo arī to kopējo tonusu organismam, gan arī paaugstina enerģētisko potenciālu, jā, kad mums ir spēka, jo parasti pie onkoloģijas un visu arī ar šie psiholoģiskie momenti parasti mums ir, kad nav spēka cīnīties. Jā, mēs sagurstam vienkārši no diagnozes vai no vispārējā, mēs sagurstam, mums nolaižās rokas, tad tas kaķi naks mums arī tonizē, stimulē un kā antioksidants. Jā, es sapratu. Mēs bišķiņ ielaidīsim padalīties pieredzē cilvēku, kuram ir tikai 5 minūtes šobrīd garām skrienot. Tā ir mana mīļā māsīca Džinita. Kļaviņa, kurai ir bijusi pieredze tieši konkrēti ar šo problēmu. Paldies, ka tu piekriti. Tev nebija laika, bet paldies. Labdien! Mani sauc Džinita. Esmu... Viš tālāk, lai tev... Esmu cilvēks, kas bija 5 minūtes līdz nāvēji. Jo tad, kad es netīžām aizgāju pie ārsta, lai konstatētu savu veselības stāvokli, man bija medicīniskās zināšanas, es apmeklēju ārstus, dzēru zāles, ļoti ticēju medicīnai un aizgāju uz kārtējo pārbaudi, pārbaudīt krūtis. Jo tajā laikā visi par to runāja un stāstīja, ka tas ir svarīgi. Tas sanāk tagad 6-5 gadi atpakaļ. Es mājās sēžot izvēlējos vietu, kur es to darīšu, un tā vieta bija onkoloģiskā slimnīca, jo tur bija vislētākās cenas. Un ar šiem nosūtījumiem no ģimenes ārsta es devos uz onkoloģisko slimnīcu, uz polikliniku, lai veiktu šos izmeklējumus. Iejot tur iekšā, es tur neko nesapratu, tur bija ļoti daudz koridoru, ļoti daudz cilvēki, viss bija šausmīgi, bet es jūtos tur ļoti labi, un pēkšņi mani sagaidīja viens ārsts, kurš teica, parādi, kas tev tur ir, kas tās pa lapām. Es viņam rādu nosūtījumus uz mamogrāfiju, nosūtījumus uz ultrasonogrāfiju, un viņš skatās un saka, nav līdz galam kaut kas labi, ejam pie manīm uz kabinetu, es tev to viņu visu palīdzēšu. Un viņš man aizved uz turienu, uz turienu. Un sākās viss ar to, ka man uztaisīja mamogrāfiju, saspieda manu krūti, un es pateica, tur kaut kas ir. Tālāk man nosūtīja uz ultrasonogrāfiju, tur pateica vēl vairāk, tur kaut kas ir, un nosūtīja uz biopsiju. Biopsijas laikā iedūra man lielu šprici, izšūts tātad šķidrumiņu, ūdentiņu, kuru mēs tagad visi saucam par šūnu, ja, tad konkrēti tajā vietā iedūra, un gala rezultātā pateica, ka man ir ļaundabīgs audzējs ļoti tālā stadijā jau. Es uzticējos ārstiem, man patika viss, ko tur darīja, man nosūtīja uz operāciju, izgrieza vienā dienā, viss baigi forši, viss baigi labi, traļaļā, es jauna skaista tieva meitene, atskrējusi, aizskrējusi, kā man izgrieza, man palika citas acis, man baltumi palika balti, man pazuda nogurums, tas man bija līdz tam, es vairāk gulēju nekā staigāju, ja? Es aizgāju uz darbu, atskrēju mājās, aizgāju uz darbu, atkal atskrēju mājās, pagulēju. Nu, un tādā veidā viss man baigi labi, aizēju pie daktera Eglīša savu, un viņš man saka, tagad tev būs 12 ķīmijterapijas, tev būs 36 apstirošanas, jo tu esi jauna. Un pirms operācijas vispār viņš pateica, krūti griezīsi nost, jo tu esi jauna, krūts jāgriež nost. Es ļoti daudz jau tajā laikā lūdzu Dievu, es ļoti daudz jau biju sapratusi, ka Bībelē ir mana cilvēka instrukcija, un es kaut kā tajā brīdī, kad man pateica, ka mēs griezīsim krūti, es pievērsos tā kā augstākiem spēkiem un teicu, varbūt tomēr to krūti var atstāt. Un tiešām pēc operācijas es pamodos ar krūti. Paldies Dievam, ja, ka tas tā notika, es mums krūti man atstāja. Tas, ka viņa ir mazāka, tas man netraucē, bet viņa ir. Un tad es vienkārši, ejot pie tā daktera, ka viņš pateica tās ķīmijas un to tur, viņš saka, mēs tagad tevi, Džinita, ārstēsim. Super! Nu, un es devos uz ārstēšanos. Mana ārstēšanās sākās tātad ar pirmo ķīmijterapiju. Pirmā ķīmijterapija, nekāda vaina, sēdēju vēnā zāles visu dienu no 8 līdz 9 vakarā. Man joprojām ir tas viss redzams, man ir tāda vieta, kas ir, redzat, nav tur nekā vairs, jā? Bet turien man tika laistas zāles, man bija parakstītas 12 reizes, izturēju es 10.
Pie 10. reizes es sapratu, ka, ja es aiziešu 11. tad man jāizved uzreiz uz kapiem. Lai cilvēks neaizvest uz kapiem, onkoloģijas slimnīcā ir nodarīta tāda lieta, ka taisa analīzes pirms ķīmijas un skatās, kas tur notiek, lai nenomirtu slimnīcā, lai tu varētu aiziet mājās nomirt. Ja? Es maksāju naudu māsiņai, lai man nelaiž miega zāles, un ar visu to stanaku staigāju pa 9. stāvu, kur visiem taisīja ķīmiju. Un novēroju ļoti daudz ko, ko šodien es jums nestāstīšu, sāku, mani savāks un manis te vairs nebūs. Jo es zinu, kas tur notiek. Jūs pat iedomāties to nevi. Ja? To es stāstu individuāli cilvēkiem, kas ir to ir saskārušies, lai to nedarītu. Jo arī rindā stāvot, es redzēju tādu lietu, ka cilvēki atteicās no ķīmijterapijas. Bet es nevarēju saprast, kāpēc viņi atsakās. Kas viņi galīgi? Es mācījos 9 gadus medicīnu. Atnākot uz Koroļu klubu, man saka, slimības neeksistē. Mīļie cilvēki, man vajadzēja 3 gadus, kamēr es to sagramoju. Kā es, cilvēks, kas mācījās par slimībām, pēkšņi zirdu slimību nav. Man tas negāja viegli. Es cēlos un kritu. Un tad, kad man sāka laist to ķīmiju, es jutos pirmās 3 reizes ļoti labi. Man nebija neslikta duša, nekas man nebija. Man akne ļoti labi to visu uzņēma, ļoti labi pārstrādāja. Es biju spēcīga, man ir spēcīga muskuļu sistēma, viņa visu saņēma un izgrūda, un viss bija labi. Protams, pēc otrās reizes es no rīta pamodos, man nebija matu galvā, ja man palika tikai 5 pīcas, kuras vajadzēja nodzīt, matu nebija loģiski. Nebija uzacis, nebija skropstas, nekā nebija. Neviena spalvas gabaliņa nebija. Protams, to visu var izskatrot, kas tas ir un ko tas dara. Un tālāk ar katru reizīti paliek arvien grūtāk, arvien sliktāk, un tu jūti, ka tu jau vairs neko nevari. Tu paliec kā dārzemes. Nu, un tad, kad es sapratu, ka nu ir pavisam traki, es gāju pie savas ķīmijterapeites un teicu, ka viss man vajadzēja pierādīt, analizēt, runāt, lai noņemtu no manīm 2 ķīmijas. Man neļāva noņemt. Ar varu spieda to visu. Ja? Zāles es jau biju dabūjusi. Protams, tas maksā arī nav, tas nav pa velti. Nu, un tālāk, kad es atkal atpūtos kaut kādu mēnesi no ķīmijterapijas, man nosūtīja uz apstarošanu. Tas ir vispār atsevišķs stāsts, kas tur vispār notiek. To var tikai zināt tie, kas to ir piedzīvojuši. Paši dakteri ir kaut kādu kilometru attālumā no tās vietas, kur tas notiek. Sienas ir tādas, un tu tur guli. Man ir pārdedzinātas ribas. Man ir joprojām rēta, kur ir iekšā stafilokoks, ko nevar tik viegli dabūt ārā. Pateicoties Karoļa klubam, man ir zināšanas, kuras es izmantoju, lai to visu iztīrītu. Man rēta jau ir sadzījusi tikai tik, cik viens punktiņš palicis, bet tā bija ļoti liela, liela rēta, kura nedzīst ciet daļa apstarošanas. Es nezināju savu vārdu, es nezināju, kur es dzīvoju, es nezināju savu dzimumu. Mēs sēdējām krēslos, gaidījām, ka mūs sauks, un teica Džinita Kļaviņa. Es skatījos, kas ir Džinita Kļaviņa. Es nezināju, ka es esmu Džinita Kļaviņa. Tas notiek ar galvu cilvēkam. Tas ir trešais pasaules karš. Mūs iznīcina. Acīm redzot, man bija jāizdzīvo, lai es to zinātu, lai es palīdzētu citiem. Es nezinu, kāpēc, bet tas ir šausmīgi, ko dara ar cilvēkiem. Arī šodien. Nu, būtībā visas manas skaitas sākās pēc kādiem 7 mēnešiem, kad viss tas beidzās. Apstarošana bija 3-6 reizes. Mēnešas reizes beidzās, viss tur beidzās, nu viss tur beidzās. Un tevis nav. Tu esi kā dārzenis. Tad tu sāc kaut kā atjaunoties, bet tad tev sākās sāpes. Jo organismā ir notikusi neitralizācijas reakcija. 7. Klases viela – neitralizācijas reakcija. Sārums plus skābe ir ūdens un tūsk. Sals un ūdens. Sals izkrīt papēžos, paiet, es vairs nevaru. Visur ir sāls nogulsnes, visur ir tūska. Es no sievietes, kas svēra 70 kg, pārvērtos par sievieti 140, jo akna visu sāka nopakot. Man bija tāds vēders. Es mašīnā braukt vairs nevarēju, jo es nevarēju esniegt pedāļus. Uz Koroļu klubu es atnācu knapi ar 2 transportiem. Es varēju mašīnu, man mašīna sētā stāvēt. Es to nevarēju. Būtībā es izdzīvos pateicoties Koroļu klubam. Pateicoties Vinetai, ka viņai bija tāda spējas mani šeit paņemt. Jo tas nav tik vienkārši. Ja mums šeit nav jābūt, mēs te nebūsim. Tas nav iespējams. Tad kāda griba bija, lai es te būtu, lai es te paliktu, lai es atveseļotos un turpinātu tālāk to nes citi. Un palīdzēsim onkoloģiski slimiem cilvēkiem, tāpēc, ka tas viss ir savādāk, tas nav tā kā medicīna. Es zinu, kas ir onkoloģija, es zinu, kā tas notiek. Es tagad to stāstu katru dienu.
Es šodien par to šeit nestāstīšu, es to stāstu individuāli, tāpēc, ka pasaule to tā neuztver un nesaprot, kas īsti ir onkoloģija. Tā ir šūna, kurai ir cita struktūra, tas ir viens šūns. Un izvēlkot viens šūnu šo suliņu, zem mikroskopa rādās cita šūna, ko medicīna traktē par onkoloģiju. Tas ir parasts stāvs. Es domāju, ka jūs visi to saprotat. Jā, mēs tagad priekšā runājam. Jā. Es izstudēsim. Jā, studējiet tālāk, pētat tālāk. Esat pārliecināti par to, ka tas tā ir, lai palīdzētu citiem. Jo tikai jūsu pārliecība varēs palīdzēt citiem cilvēkiem. Ja? Un man ir vieglāk, ka es caur to ceļu es izgājos. Un tagad es strādāju sastāvu klasē dzirciem ielā. Tātad operācija blokā, tas bija 70 kaut kāds sastais gads jau, vai 78, es nezinu. Un es jau toreiz redzēju, jo mans darbs bija ņemt izgrieztās lietas un likt formalīnu šķidrumā. Un es redzēju, kas ir izgrieztās lietas, izoperētās. Cilvēki nāca bumbuļiem, griez ārā, kas uz āru izauguši tur, ja? Un viņiem izgrieza, un es redzēju, kas tas ir. Es redzēju tārps iekapsulēts tātad silīcijā, tāds brūns materiāls. Es liku tos visus formalīnā. Es biju meitene no sastās klases. Es tak nezināju, es sapratu, jā, cilvēkiem izgriež tārps. Es to redzēju ar savām acīm. Tagad visi saka, ka nekādu tārpu nav. Paldies Dievam, kas tur strādā. Paldies Dievam, kas redzēja. Tur griez arī vēderus nost. Es redzēju vēderu no iekšpuses, kāda izskatās tie tauku bumbuļi, kuri sakapsulētas krāsas iekšā. Tumši, brūns, dzeltenāks, tā kā bitas medu. Ja jums ir netīrumi, tad jums tiek netiek dzīta žults, lai žults nenocertu taukus, to dara akna, lai uztaisītu vēderus, dibenus, rokas, kājas, viss cellīgs lūdzu gatavs. Jo kaut kur jau tas jākapsulē. Viss. Viss ir ļoti vienkārši. Īstenībā viss ir ļoti vienkārši. Medicīna visu ir sarežģījusi. Arī šeit bišķi ir pat daudz viss sarežģīts, visu var vienkāršot. Tas ir 10 minūšu stāsts, cik cilvēkā viss ir vienkārši. Vienkāršas parastas neitralizācijas reakcijas, kuru rezultātā nestrādā muskuļu apaļveida. Jo cilvēks ir sadalīts pa gabaliņiem, jo viss plūst no skābas vides uz sārmainu vidi. Tāpēc arī mēs liekam kompresas, jo velkam ārā skābu. Un tāpēc arī cilvēks ir sadalīts pa gabaliem un viss plūst no augšas uz leju. Tāpēc mēs varam podā aiziet un izlaist, ko mēs tur izlaižam. Ja jums tur būs skāps, jūs nekad nevarēsiet to izdarīt. Te ir skāps, tur jau sārmaiņas. Un lai tas saglabātos, ir gabals pa gabalam, pa gabalam. To visu nodrošina apaļveida muskuļi, kuri varās vaļā, varās ciet, varās vaļā, varās ciet. Ja viņi nestrādā tāpat kā dzemdes sievietē, kura dzemdēs, viņai atverās un krīt bērniņš ārā, ko viņai dod? Kāpēc viņa guļ uz saglabāšanu? Magnīju. Magnīju ražo akna visvairāk, tonnā, lai no, visa, no tā visa ražotu kaut ko citu. Līdz ko mēs magnīju patērējam, mūsos nestrādā apaļveida muskuļi, no turienes tiek paņemts magnīs un magnīju vietā ieliktas kalcijas. Ir jātais vienkārši magnīja tāda kā terapija mazliet, ja ir bijis kortizols, jo magnīju zudums sākās no stresa, no kortizola. Viss. Ejam krāmēt kara somu, rītā sāksies karš, un rītā parītajam uz aptieku. Paldies, Džini, tā ir emocionāla stāsts, bet droši vien cilvēki, kas to ir piedzīvojuši, viņiem ir pavisam, teiksim, šis te personīgi, ja, uztverams šis te stāsts, un tiešām pareizi viņi saka, viss ir īstenībā ļoti vienkārši, tagad viņi ir kur skrien jau mums, ja, kad es viņu satiku, viņi knapi gāja, ja viņi iet lasīt lekcijas citiem cilvēkiem un palīdzēt citiem. Turpināsim vēl ar nākošo. Jā, vēl viens produkts. Vēl viens produkts, jā. Jā, pēc Džinita stāsta. Jā, grūti, labi. Bet jā. Tāda stāsts ir arvien vairāk. Skudrkoka miza. Es beigu nevaru saņemties tagad, jā. Nu, piedosiet, tad es ieskatīšos. Principā skudrkoka miza arī ir Peru, aug Peru. Tas ir ļoti īpašs un skaists koks, uz kura... Principā neveidojās nekādas ne baktērijas, nekas, jo šī skudrkoka miza, šis augs, iznīcina visas baktērijas, vīrusus, stafilokoku, arī, kad Džinita stāstīja par stafilokokiem, kad nedzīst, ja, arī stafilokokus, ja, to visu tā kā tieši skudrkoka miza arī iznīcina. Ļoti labi kandidai, jo tāpēc, kad, tad, kad ir kandida ļoti daudz arī, tad veidojās... Principā vīrus plus urioplazma, tas ir onkoloģija.
arī. Un tā kā Paudi Arko arī neļauj šo vīrusu izveidēji rasties aktivizācijai, ja viņi uzreiz nomāc, un arī to pašu kandidu. Kandidas ļoti daudz šobrīd ir paveidi arī tieši mutācijas, starp citu. Kandidai arī ļoti daudz mutācijas paveidi šobrīd, kad pat ir ļoti grūti diagnostikas uztaisīt analīzes, jo mutējās, jo es arī katru dienu saskaros ar tām analīzēm, visu, ko taistur zilie brīnumi, kas šobrīd notiek. Un galvenais, kas ir tieši skudra ar koku mizē, ir arī lapaholes, ja? Kas tieši arī piešķir šo antibakteriālo iedarbību. Arī sēnītēm un arī īstenībā pa skudru koku mizu varat ievadīt arī ir smuki video tiešām arī kombinācijā. Gan sēnītes, kas ir iekšējos orgānos arī pēc antibiotikām, arī kā onkoloģija mums rodās pēc antibiotika lietošanas, kad zarnu trakta labās bārkstiņas tiek iznīcinātas. Kā likums, ja mēs neuzņemsim šīs labās baktērijas gan lakto, gan bifido, un mums inulīns ir jālieto, ja, lai viņas tā kā ieauktu un aktivizētos, viņas to ēd labās baktērijas naktī. Un lai tas tā kā, tad, kad viņas mēs to neizdaram, sēne rodās. Zarnu traktā pilns ar sēni. Un ja jūs esat redzējuši, kā pelējumu sēne aktivizējās uz augļiem, tad tieši tas pats notiek, kad arī zarnu traktā. Un attiecīgi tas aiziet pasiņas ritī, locītavas, ja sāp, tā viss ir sēne, kājas, ja, kad jau tas ir jau ārējies. Es parasti arī gan alerģiskajiem cilvēkiem, gan cilvēkiem, kam ir sēnītes, es saku, viens jūs to redzat uz ādas. Jūs iedomājaties, ka tas ir iekšā zarnu traktā. Un locītavās tikai. Asins uzvedos, viņi dzīvo, viņi pilnīgi tā kā sēda organismu. Jā, un asins paliek ļoti biezas, viņas vairs, tāpēc arī mazie kapilāri sāk ieciet, necirkulē viss šis asins nogrums, un tad tur visa kā. Viņš visu laiku indē sēns ir ārā dabūt ļoti grūti, bet var. Un ir man labi gadījumi gan locītavām, kā arī senītēm uz kājām. Ir labi rezultāti, tā kā var, bet tur ir ļoti citīgs darbs. Un, principā, arī tad Paudi Arko, starp citu, arī viņš ir kā dabīgais antibiotiķis, tad, kad mazuļi sāk slimot. Jebkura vīrusa veids, kas jau notiek kopā vēl par Silveru makstu noteikti stāstīsi, bet vīrusu vienkārši, visa vīrusa vedīgie, viņi, ja mikroskopā skatās, vīrus ir tāds, viņš urbjās iekšā šūnā, viņš ieurbjās. Sāk tur dzīvot un sākās autoimūnie procesi, kad mūsu imunitāte veselās šūnas sāk viņam uzbrukt un vadīt ārā. Tāpēc tieši skudru koku miza un sudrabs noblotrē šo vīrusu, lai viņš nevar ievarpties. Mēs īstenībā jau ļoti pasargājam sevi tā kā jau uz priekšu un arī bērniem, es saviem visiem trijiem bērniem, ja viņiem kaut kas, tad man tur skudru koku miza. Nav tā, ka kaut ko nevar izārstēt, deva nepareiza. Un tas ir vienmēr, vienkārši ir pa maz dev, triecien devās, tur, nu, viss ārstējās, ja, tā kā, nu, tā iedarbība ļoti, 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 nu, es ceru, ka es aptuveni pastāstīju. Paldies. Jā, paldies, mīļā. Nu, ko, īstenībā, iekaisumu teorijā mēs obligāti pieminam. Mēs darām tātad vīrusi. Nu, vīrusi bija atsevišķi, ja tātad vēlreiz pieminēsim, viņi arī var radīt iekaisumus vīrusi, baktērijas, parazīti, ja, vienšūni. Varbūt kāds jau ir lasījis, ja, par ehinokokiem, onkoloģijas klīnika, cenšās izoperēt, ja, bet ļoti grūti, ehinokoks ceļo, ja, pa visiem audiem, un tur neviens velns nesapratīs, ja, kas tas ir, tas, kas dzīvo, tas, kas mutē, tas, kas tur steigā pa to organismu, kas viņu ēd, kas taisa cistas, ja, kurš no tiem. Tāpēc mēs nutricioloģijā būtībā mēs parunāsim, pieskarsimies arī mazlietiņu tad, kad jau ir problēma, ja, bet principā šodien mums ir profilakse. Tāpēc profilaksei jābūt regulārai,
kārtīgai, intensīvai, un principā pie tādiem apstākļiem, kādos dzīvo cilvēki šobrīd, regulāri nutrienti būtu jālieto kā 2x2x4 katru dienu. Lai ko darītu? Lai mazinātu iekaisumus, iztīrītu visu to, kas mūsos sāk dzīvo, lai, teiksim, barotu imunitāti, jo imunčūnas arī ēd konkrētas vielas, kuras uzturā vairs nav, ja? Lai dabūtu pH sārmainu, ja? Jo visu mūsu dzīvesveids un visas mūsu ēdienas mūsu saskābina nepārtraukti. Ja? Un ko tad mēs daram? Es nezinu, mēs varbūt dzēši to nost vai nē? Jā? Jā, dzēšu nost. Kādi soļi mums ir nepieciešami? Ko mēs darām? Ko mēs darīsim? Tīrīsimies attīrīšanās. Jā. Attīrīšanās 2x gadā. Un, ja mums jau ir aizdomas, ka mums ir venu sēne, parazīti mums ir visiem, kas netīrās, jā. Ja mums ir saprotams, kad ir mums, teiksim, kaut kādas herpes, varam pamanīt to, jā. Papiloma vīrusi, kaut kādas kārpas, kaut kādi izaugumi jau uz ādas. Ja mums jau veidojās lipomas, jā, tās arī nav nekaitīgas, jo mēs nezinām, kurā brīdī, jā. Lipoma būtībā tas ir tas mēsliņš, kas ir, ko organisms ir tā kā atdalījis, jā. Un pārējā organisma ir tāds tā kā sliktās vielas, kuras tiek iekapsulētas kaut kur un novietotas ķermenī, ja? Bet, nu, mēs nezinām, kurā brīdī kas, ja? Tāpēc būtībā attīrīšanās programmām jābūt regulārām, un šim te pasākumam nevajadzētu žēlot arī savus līdzekļus, ja? Mēs varam neņemt visu uzreiz, bet mēs varam, teiksim, ja mēs taisam attīrīšanos divos etapos, pavasarī, rudenī, ja? Es gan ieteiktu tiešām divos etapos, piemēram, mēnesi tīram, mēnesi barām, mēnesi riktīgi tīram un atkal mēnesi barām. Tad vasarā varbūt bišķiņ pārtraukums un rudenī tāpat divos etapos. Tad mēs varam šos te produktus mainīt, ja? Ja zinām, kad ir sēne obligāti, teiksim, paudarko, ja mums ir jau vīrusi, baktērijas vai kaut kādi jau audzēja, tad kaķenagu obligāti kaut kādā etapā. Vēl es pateikšu par Silvermax. Tas ir vispār kaut kādā etapā, tad, kad mēs tīramies, vismaz divas lielās pudeles vajadzētu izdzert. Kas tas tāds ir? Tas ir koloidālais sudrabs. Būtībā pret sudraba joniem miljoniem gadu neviens vīrus, neviena sēne, neviena baktērija nav spējusi izveidot rezistenci. Ko tas nozīmē? Katru reizi, kad mēs viņu dzeram, viņš iedarbojas tā, kā mēs būtu pirmo reizi iedevuši. Tātad, ja baktērija vai vīruss ir, viņš viņu principā iznīcinās. Un tāpēc viņam ir ļoti, kā saka, mēs lepojamies, ka viņš ir arī mūsu kolekcijā, ar kuru mēs varam strādāt, ja? Kādēļ antibiotikas visu laiku, ja saka, kad arvien jaunas un jaunas jāražo, tāpēc, kad vienreiz tu iedod antibiotiku, pēc tam tā baktērija jau mutē, un vairs šīs te iepriekšējās, kuras mēs esam devušas, vairs neiedarbojās, ja, tātad ķīmiskas vielas. Plus, kas ir labi visiem šiem te auga izcelsmes preparātiem, arī Silvermax, viņam nav blakņu. Tātad imunšūmas nostiprinās, ja, bet tas, kas mūsos iekšā var dzīvot, tas iet bojā. Un plus vēl augos, ja, tāpat kā ķiplokā un skudrukokā mīzā un kaķenagā ir milzums daudz dažādu, teiksim, vielu, kam jau ir onko iedarbība. Tur selēns, cinks un tā tālāk, tur magnīs, varši, ja, un tā tālāk, ja. Tātad viņos pašos arī ir vitamīni, dažādi reti, ja, un tātad viņi jebkurā gadījumā arī pabaros un nostiprinās organismu. Nu, lūk, tātad pretsēņu, pretvīrusu un pretbakteriālā programma obligāti 2x gadā, ja? To pie speciālistiem. Es domāju, šobrīd es nestāstīšu, cik ko, kā un kāpēc, tāpēc, ka
tas ir vienalga process individuāls, katram ir savas vēlmes, vajadzības, stāvoklis, tātad pie mūsu speciālistiem, ja? Rakstiet zvaniet, mēs jums, teiksim, mums ir lieliska nutriciologa komanda. Tā, kas vēl ir jādara? PH balons, ja? Piekrītat, jau izskanēja, šis ir iemesls onkoloģijai, ja? Un pH balans, ar ko mēs uzturam? Ūdens, H5. Jā. Vispār nepaņēmu laikam, jā. H5 ir, bet koralmaiņa nav. Tātad mūsu tradicionālais koralmaiņa, kas ir sārmaiņas ūdens, jā, kur ir visi mikro makroelementi jonu formā, kas arī ir īstenībā, kuram ir pierādīta, arī onkoloģijas... teiksim, ir arī pētījumi bijuši par šo ūdeni, ja, kā viņš, kādas viņam ir dziedinošas īpašības, un H500, ja. Ja mums ir kaut kādi kritiski stāvokļi jau, tad H500 līdz 10 kapsulām dienā, kad vajag vienkārši ļoti ātri pacelt pH, ka tas ir dzīvībai bijis, nu, teiksim, svarīgs, ja, moments, ja. Vai arī, kā jau es jau teicu, tad, kad mēs uzturamies saulē, mums ir ļoti daudz brīvie radikāļi, ja, kuri katru tur dienu uzbrūk 20 tūkstoši mūsu šūnē, ja, ka mums vajag to aizsardzību papildus, tad mēs viņu arī padzeram vairāk. Kāpēc pH balanss, ja? Jau pagājušajā gadsimtā zinātnieks Otto Warburgs, viņš pierādīja, ja vēža šūnu ieliek skābā vidē, viņa sāk vairoties, ja vēža šūnu ieliek sārmainā vidē, viņa pārstāja vairoties, ja? Tātad. Man liekas, H500 tur ir pH no 8 līdz 10, koralim ir 7,5, absolūti sārmainas dzīves šķidrums, kas spēs, teiksim, noturēt šo te homeostāzi. Ja? Jo, kā lapo grāmatā, ja, bija rakstīts, kad onkoloģijas gadījumā, ja, jūsu dievs ir pH līdzsvars. Ja izdosies viņu pacelt un saglabāt, ja, tad ir cerības izviselēties. Ja nē, tad dažādi mēdz būt. Ja. Manā praksē bija mana pieredze. Es pavisam vēl jauniņa biju, es daudz ko arī nesapratu, bet es daudz ko zināju, man bija liela drosme, man bija vīra māte bijusi, ja, kurai bija mieloma, ļoti spēcīgs tāds agresīvs vēža, kalvus šūnu vēža veids, ja, un viņu principā palaida ārā no slimnīcas ar domu, nu, lai atvedās no tuviniekiem, ja. Un man zvanīja mana meita, toreiz viņa bija pusaudze, viņa kaut ko bija tur dzirdējusi, ar ko es nodarbojos, un kā pusaudzes no mamma kaut ko tur aizrausies, ja? Un viņa man toreiz prasīja mammu, vai mēs varam palīdzēt. Vai mēs kaut ko varam. Es, un tu viņai pajautā, vai viņa dzers to, ko es atvedīšu, ja? Un tad, principā, es pa savu naudu pirku atvedu viņai, teiksim, gan skudru koka mizu, pretivitī, haizēju saknu taukus, lucernu, jo nieras praktiski vispār nestrādāja. Un īstenībā šis, nu, viņa nodzīvoja, man būtībā viņa sagaidīja savu 75. Dzimšanas dienu, viņa taisīja lielu balli, viņa sagaidīja maz meitiņu, kad viņa piedzimst, bet vienā brīdī, es, kad atbraucu, es skatos, viņa nedzer vairs neko. Es teiktu, kāpēc tu nedzer, man nevajag. Cilvēks bija nolēmis aiziet. Bet, tad, kad viņa svinēja jubilē, viņa bija pati ar savām rokām būtībā uztaisījusi galdu, saicinājusi kaut kādas 30 cilvēks, un viņa sēdēja man blakus, viņa teica, viņa te, ja tevis nebūtu, es nesvinētu šo jubilēju, ja? Nu, tātad viņa ilgi nodzīvoja, kaut gan pārējie cilvēki, kas bija tādā pašā stāvoklī kā viņa, viņa man teica, 2 mēnešu laikā bija aizgājuši, ja? Tātad, kamēr vien ir cilvēkam šīs te vēlme, nu, dzīvot, tikmēr viņam var palīdzēt, ja? Bet, nu, protams, mēs nevienu neārstējam, ja? Neārstējam. Lūk, tālāk. PH balans. Vēl. Visi pret vīrusu līdzekļi, visi pret bakteriālie, visi koreļu kluba produkti ir sārmaini. Ja? Īpaši sārmaini ir tieši attīrošie produkti. Viņi ir vienkārši rūgti, visas rūgtvielas. Vat viss, ja jūs pagaršosiet skudru koka mizu vai kaķa nagu, ja? Vai kas karusa gradu, viņa ir rūgta. Viņa nepatīk, teiksim, parazītiem baktērijām sēnēm, bet viņa rada ļoti labu sārmainu vidi un ir
ļoti superīga. Teiksim, priekš imunšūnām, priekš pH balansu, teiksim, celšanas. Ko mēs vēl darām? Atjaunojums? Nē, pēc stresu. Jā, pret stresu, jā. Par stresu es jau runāju, es vairs neatkārtošos, mums ir jānomierināt. Mēs varam izmantot grifoniju, dot cilvēkam, jā, mindsetu, grifoniju pārvērš stresa hormonus par laimes hormoniem, jā, un tātad nolīdzsvaro šo te organismu un izslēdz viņam šīs te programmas, kas ar uzīdnīcināšanu darbojās, jā. Tālāk, un ceturtais moments mums ir droši vienā mikrofloras atjaunošana. Ko tas nozīmē? Būtībā zarnu trakts ir mūsu otrās smadzenes. Un ja zarnu traktā mums ir, teiksim, viss kaut kas izņemot dzīvās baktērijas, kas tur dzīvo, ja? Un tā ir arī īpaša problēma arī cilvēkiem, kas iet uz ķīmiju un kas lieto zāles, ja? Ka viņiem vienkārši sākās totālākā disbakterioze. Nu, vienkārši tā, ka nekas vairs neuzsūcās, un cilvēks vienkārši, mēs redzam, kā tie cilvēki viņi paliek, viņi vienkārši viņus vairs nevar redzēt. Tātad uzturvielas neuzsūcās vispār, ja? Tātad nestrādā, ne zarnu trakts, nekas. Jo tātad mikroflora mums ir jāuztur arī tāpēc, lai tur patogēnās baktērijas nedzīvot. Un tātad superflora mums ir, jā. High fiber. Plus high fiber. High fiber būs tas, kurš arī, teiksim, šo te gļotādiņu atjaunos, jā. Tur ir dziedinoša, teiksim, dziedinoša iedarbība, tur ir daudz, teiksim, šķiedrvielas, kas tieši baro baktērijas, jā, teiksim, kam jau ir ar zarnu traktu problēmas. Un plus superflora ir dzīvās baktērijas ar inulīnu, kas tur iedzīvosies, jā, bet arī schēmas pie cilvēkiem, mēs tā kā prasam, jā. Plus zarnu traktu baktērijas ražo imunšūnas, ja mums viņu nebūs, mums imunitātes nebūs. Un baktērijas ražo serotonīnu. 95% serotonīna ražojā zarnu traktā. Un bieži vien tieši, nu, teiksim, mikrofloras traucējumu iemesli var novest arī pie psiholoģiskām problēmām, kas var novest pie vēža, pie saskāpšanas, pie stresa, ja? Un tā tālāk, tā kā rūpējamies par šo te zarnu traktu. Tālāk mums ir, protams, attīrīšanās divreiz gadā es minēju, bet īpaši uzsverus veltīšu droši vien izvadu sistēmām – nieres, aknes un aizkuņģis. Tās arī ir pirmās, kas iet bojā stresa rezultātā, un viņas arī iet bojā tieši ķīmijterapijas laikā. Ja? Bieži vien vienkārši vairs nestrādā nekas, ja, no šī te. Tādēļ mums ir kas vajadzīgs, un vajadzīgs obligāti arī regulāri lietot, teiksim, izvadu sistēmu, attīrošus produktus, un ja mums jau ir problēma, tad mēs viņus obligāti iekļaujam, ja? Vai pēc ķīmijterapijas, vai pēc visām zāļu lietošanām, ja? Tātad korāla burda krūt aknām, ja? Artišoks aknām ir lielisks. Nieres mēs stiprinam, ja? Kā man arī manai virmātē, viņai pilnīgi nieres nestrādāja, mēs ņēmām lucernu, un viņai pēkšņi vairs nevajadzēja braukt uz dialīzi, jo īstenībā sāka darboties nieres, ja? Lucernu mums ir unikāls augs, arī superīgs augs, ko mēs arī iekļaujam tīrīšanās procesos, lai stimulētu šo te nieru darbību, un kā sorbentiņš strādā viņš, ja? Tātad par divām kapsulām divreiz dienā nieru darbībai. Tālāk fermenti. Pie kā viņu iekļaut mums pie gramošanas procesiem. Procesu aktivizācija. Bet viņa notiek paralēli visu laiku arī attīrīšanās programmās. Mēs iekļaujam gan mikrofloru, gan fermentus vienmēr, ja? Jo būtībā imunšūnas likvidē onko visādus tas, kas mūsos sakrājās slikts, tie ir fermenti. Tātad fermenti, vienalga kāda mums ir problēma, vai arī mums vēl nav problēmas profilaksē, ja mēs lietojam fermentus, tas mums ir asimilators, auga izcelsmes fermenti, ja, attīrīšanās programmās un
profilaksei, arī veco šūnu profilaksei. Veco šūnu noārdīšanās profilaksei, ja? Fermenti. Tālāk mums ir jāzina atjaunošanās vai šūnu uzturs. Ideāls, tad, kad cilvēks ir novaināts vai kad jau viņu sāk ārstēt, ir uzturu vielās obligāti mēs iekļaujam protivitī. Jo būtībā jau tā problēma pēc tam notiek, ka nav olbaltumvielas, nespēja uzņemt un cilvēks novājinās tik tālu, ja, ka viņam nav vispār spēka. Nu, lūk, tātad protivitī mēs darām tukšā dušā, tās ir augu izcelsmes aminoskābes, kuras momentā pēc 23 minūtēm jau ir šūnā. Ja? Nu, lūk, tad vēl viens lielisks palīgs, kas mums ir vispār imunitātes atjaunošanai, ir chlorofils. Chlorofils mums ir gan artišokā, gan lucernā. Var lietot spirulīnu. Īstenībā chlorofilam ir pierādīta arī onkoloģijas profilaktiska, teiksim, tāda iedarbība. Es bišķiņ paskatīšos, jā. Jo bieži vien cilvēks nomirst ne no paša vēža, bet no tā, ka pēc tam nerodas vairs asinis, nav hemoglobīna, nav leikocīti, krītās, jā. Un chlorofilā ir ļoti daudz, kas spēj atjaunot asinis šīs organisma aizsardzības spējas, jā. Nu, lūk, un tā tad spirulīnu varam izmantot chlorellu, jā, bet jādod ļoti daudz arī kvalitatīvu šūnu uzturs. Tālāk, ko mēs onkoloģijas profilaksē varam izmantot kādus produktus, viens no tiem ir Q10. Ir pētījumi, kad pēc ķīmijterapijas un radiācijas Q10 samazina negatīvās sekas par, nezinu, par cik procentiem, bet ļoti nozīmīgi. Tātad visā laikā Q10, koferments Q10, kas aizsargā ATF šūnu iekšējos, tur teiksim, visus afalkus, viņu varētu arī ikdienā lietot, viņš ir lielisks produkts arī atjaunošanās procesos. Es drīkstu vēl pateikt par enzīmu Q10, tur ir 100 mg, kam ir jāpievērš uzmanība, jo enzīmas Q10 sāk darboties tikai no 100 mg. Jā, ko enzīmas darbojas tikai no 100 mg, būtībā aptiekā nav viņu vērts pirkt, tāpēc, ka tur ir ļoti maza deva, ja praktiski nav iespējams viņu savākt, ja, un šeit ir 100 mg vienā kapsulā. Ja. Es teiktu, ja ir kritiski, tad noteikti divas kapsulas dienā vajadzētu lietot. Ja. Unikāls produkts, pierādīts arī zinātniski. Ja. Tātad selēns. Selēns. Pētījums Ķīnā. 30 000 cilvēku lietoja selēnu 10 gadi. Un vēzis samazinājās par 50%. Tātad, principā, viņš ir krūtāks par ķīmijterapiju. Tāpēc, ka ķīmijterapija tik daudz neizsāpstē cilvēks. Viņi praktiski, nu, grūti, jā. Un īstenībā onkologi šobrīd jau ir raksti un pētījumi, ka onkologi paši atzīst, ka viņi nespēja uzvērkt vēzi. Jā, nav vēzi. Tātad ne jau to mēs apgalvojam, viņi paši to apgalvoja. Cinks. Cinks mums arī, mēs varam ņemt klāt viņu. Viņš ieslēdz fermentus, bet fermenti veicina onkošūnu sadalīšanos. Tā kā fermenti vienmēr, jā. Tālāk produkts, ko mēs varam izmantot, es jau minēju H500 vai mikrohidrīns. To es vairāk neatkārtošos, jā. Unikāls visspēcīgākais. Dabiskas izcelsmes antioksidants. Šeit mēs noklājam brīvo radikāļu teoriju pilnībā. Jā, plusiņu ieliekam šajā vietā. Tālāk vēl viens produkts, par ko es jums gribu pateikt, tas ir haizivu saknu talki. Varbūt, nu, viņš ir nav pieminēts tik bieži, ja? Haizivīm vienīgajām zivīm ir onkopatoloģiju imunitāte. Nedomājieties, viņam ir tāda imunitāte, kad viņām netiek klāt, šeitā nav šī procesi nenotiek. Un antiglicerāli atrodās šajos haizivu saknu taukos, kas ir ļoti spēcīgi imunmodulātori. Ja? Tad es vēl nepateicu pierādīts MSM. Arī ļoti pozitīvs efekts onkoprofilaksē.
Gan krūts, gan kuņģa vēža gadījumos. Mēs tam varam izmantot. Tā, nu, apmēram mēs izgājām cauri un atceramies, ja pa aminoskābēm jau es stāstīju, bet aminoskābēm ir jābūt arī ikdienā, viņas nedrīkst trūkt. Jo tad, kad šūnas dalās, viņas veido šīs te kopijas, un ja, ja trūkst aminoskābi, tad viņas paliek vājākas, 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 un beigās rodās kādas šūnas atipiskas, kuras nevar nenomirt, un viņas sāk savu ļauno darbu. Ja? Tātad aminoskābes mēs arī ir pierādīts, kad ir ja aminoskābu trūkums ir iemesls vēža rašanās, ja? Tāpēc mums viņas arī šūnu uztura matricā, ja? Mums viņas būtu jāiekļauj. Un būtībā ar šo te savu rīcību vai darbību, ja, mēs varam sevi ļoti labi pasargāt. Tālāk mums būs pieredze. Es ļoti priecājos. Paldies, es vēl pateikšu, bet tiešām reāla pieredze, ko mēs ar savu darbu, ko Velga ar savu darbu kopā ar Baigu ir izdarījuši. Sveiki visiem! Sveiki! Paldies! Mani sauc Baiga. Šodien pirms lekcijas pakonsultējos ar savu tuvu radinieci. Pajautāju viņas viedokli, ko viņa domājies, ka šīs lekcijas ietvaros padalītos ar viņas pieredzi. Viņa teica, jo, droši dari, lai visi zinu, lai varbūt kādam tas noder un palīdz turpmāk. Džinata stāsts arī vienkārši lielisks forši, un tas šis varētu būt dubls numur divi. Tā, tieši pirms gada, 19. martā, tieši šodien, man šim tuvam cilvēkam bija medicīniski, mēs to dēvējam par onkoloģiju, tātad vēzis operācija. 19. martā notika operācija. Nu, līdz tam mēs tāpat kā džinita, jā, medicīna. Vai pateikt kāds vēzis, kurā vietā, kurā? Kaklā. Tā kā vairāk dziedrīt? Nē, tā kā... Iekšā mēlē. Mēles saknē. Saknē. Prezēk sugudu, tā arī saucās mēles saknē. Līdz mēlē. Jā, un. Nu jā, un tad, protams, visu darījām, kā, nu, medicīna, dakteri palīdzēs, viss būs kārtībā. Operācija notika, visu izdarīja, kā vajadzēja, pēc kā sākās ārkārtīgi grūts periods un laiks. Bija liela noguri, ēst nevarēja. Viss, kas varēja būt, psiholoģiski cilvēks emocionāli sabrucis, uz ko mēs tur visu studējām un darbojāmies līdz... Nu, mums ar pašiem bija jāizglītojās un jāsaprot, ko un kā tālāk darīt. Bet ar to vēl no medicīnas puses vēl nebija viss galā, kad tika nozīmēta starterapija. 25 reizi šis te kurs. Tur mums arī ilgi mēs tur domājām un kā un konsultējāmies, un kad ar vienu kāju jāiesim uz stariem, ar otru kāju neiesim. Un tad arī tad satiku šo tā burvīgo kolektīvu, kas mums izstāstīja par dabas vielām un kā to un kā mēs to turpināsim. Paldies augstākajiem spēkiem. Šis cilvēks neizgāja šo atteicās pilnībā no staru terapijas. Pievērsās savu organismu sakārtošanu. Visu darījām pēc konceptu. Ir pagājis gads, bet nu, intensīvi viss tiek lietot, viss tiek darīts, konsultējamies ar speciālistiem. Tā. Uz šo brīdi, šodien runājot ar cilvēku pa telefonu, viņai, nu, ko es vēl piemetināšu tad, kad viņa diagnosticēja šo tā, saslimšanu, protams, viņā dabūja aiziet no darba un tā tālāk. Tad uz šodienu nedēļa apakaļ viņai jau ir darba piedāvājumi divi pēc šīta gada ietvaros, kas ir pagājis un dzīves precīgs cilvēks, jā, viņa tagad nevar saprast tas darbs un ko tagad mēs nost un nāk vēl dārza darbi un noprakt jaunu zeltumeicu un tā kā tur viss iet uz augšu, jā, kas vēl ko vēl piepilst, kad arī svara problēma sakārtojās, jo viņa visu mūžu ar to, kad viņa mēģināja tā kā ievēt visi sādos drastiskos veidos, un arī tas ir sakārtojies par enerģiju un par to dzīves spāru, dzīves prieku. Ko es no sevis, nu kā es to visu skatījos, un arī kā var padalīties nākotnē, varbūt tās cilvēka, ja ir saskarsme kāda ģimenei vai kaut kur tuviniekos, tad pirmām kārtām jāsaprot, ir tiešām, vai tas cilvēks ir
nu, viņš pasaka, jā, es esmu vesels, es būšu vesels un es darīšu visu, jo tas ir ļoti nosvēri. Ja cilvēks sabrauk un pasaka, ka, nu, čau, kad es, kā ir, tā ir, aiziešu tur uz to operāciju, aiziešu uz stariem, un, nu, ja nebūs, tad nebūs. Bet, nē, tad šajā gadījumā arī bija tas, kad mēs ļoti daudz pie tā strādājām, un, ko viņi pateica, jā, es dzeršu, un es zinu, ka ir brīži, ir šie te klikši noteikti, tu tā kā dari, tu sabrūci. Tad tu izlasi kaut kādu informāciju internetā, vai tev kāds tur pazvana, oi, nē, tādas lietas jau. Tas ir ļoti, ļoti šo te, tas jāšķiro tā informācija. Un, kas vēl būtu ļoti, tas jau ir par visu, pa visām dzīves sfērām. Ja tu esi nonācis situācijā, ka tev ir šī te grūtība vai iedot šis te pārbaudījums, tad mums jāsaprot, ka, ja tu līdz tam esi darījis kaut ko un tur esi nonācis līdz tam, tad tu turpmāk to vairs nevari darīt. Tev ir jāmēr pilnīgi viss, lai tu tiktu no tā visa ārā, lai viss mainītos. Šeit ir arī iekļauts visas viņas garīgās attīstība. Viss, ko viņi līdz šim nedara, viņi visu darīja tikai praktiski vai dzīvo tikai tādā materiālā pasaulē. Tas arī, protams, ir svarīgi un būtiski, bet jā, kad viņai pavērās daudz visādas lietas, ko viņa līdz tam nezināja, viņa teica, ka es nesaprotu, kā es līdz saviem 60 gadiem dodzīvoju, un nezināja tādas elementāras lietas. Bet tas, protams, viņam arī saka pārējiem apkārtējiem, ka paldies, kad, nu, kad ir tā informācija, lai vispār cilvēks varētu no tā visa tikt ārā un nedzīvot tikai, nu, kad aizvēja pie ārsta un kā viņa diagnoze, kā būs, tā būs. Bet tas atbalsts ļoti, ļoti tuvinieku atbalsts vai kādu speciālistu vai. Kādi jautājumi? Par šo. Palīdzēja kā 500 līdz 10 kapsulām dienā. O jā, visu, protams, visu, lieto šis te kurs ir visu laiku. Jā, attīrīties, pabaroties, attīrīties, pabaroties. Viss. Ja ir kādi privāti, šis cilvēks ir pretī nākošie, kādam ir kādi jautājumi vai kas droši rakstam Melgai, vēl pa tos tālāk kontaktu, varat sakontaktēties, vienkārši aprunāties ar cilvēku. Tas ir to, jā, to viņi man astiprināja, ka jā, kad... Ka viņi ir gatavi. Jā. O, cik fēni. Paldies. Mums tāda gara lekcija, vēl es teikšu, atcerējos tagad pēkšņi, ne pa tēmu, jā, kad cukuru beidzam ēst, visi, kam ir problēmas, jā, jo onkošums reāli barojās no cukurā, jā, cukura, tā kā cukuram nē, raugam. Raugam nē, jā, rūkstošs viss, kas pūstošs, rūkstošs, viss, kas pelējošs, jā. Kas? Marinādes. Marinādes, jā, viss, kas mums saskābina, jā. Un vēl es, ko nepateicu, obligāti pēc zemu trakta tīrīšanas vismaz divreiz gadā tīram limfu, jo imunčuns mums dzīvo limfā, ja? Limfas kustība ir svarīgas arī fiziskās aktivitātes, bet nu ne jau maratonu skriesim tagad, protams, ja? Bet fiziski izkustēsimies svaigā gaisā, skābeklis vajadzīgs, skābeklis vajadzīgs, lai mēs pH dabūtu normālu, ja? Fiziski kustamies, domājam labas domas, uzturam visu savu ķermeņa šūnas kārtībā, tīrībā, pie labas homeostāzes, sārmainas, un, ja vajag atbalstu, tad lūdzu pie mūsu speciālistiem sazināsimies, dodiet ziņu, rakstiet jautājumus, ja, iedošu kontaktus cilvēkiem, kas ar to tikuši ir galā veiksmīgi, un lai mums nekād nebūtu jāpiedzīvo tik šausmīgi brīži, lai mēs vienmēr varētu smaidīt, dzīvot līdz 120 gadiem pie pilnas veselības, bez jebkādām problēmām, kur nu vēl šādām, ja? Tātad mēs saprotam, ka cilvēks var visu, mēs varam izmainīt pat gēnus savējos. Atā!